Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā sarežģīto starptautisko situāciju, Latvijā būtu jāizveido monitoringa centrs, kas ļautu atbilstoši reaģēt krīzes situācijās. Tā ir izteicies Saeimas deputāts Raimunds Bergmanis. Un šorīt bijušajam aizsardzības ministram mēs jautāsim, kā varētu darboties šis centrs un kas vēl ir nepieciešams valsts aizsardzībai. Labrīt! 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 Raugoties uz Ukrainas un Krievijas saspringtajām attiecībām pat laban un uz rietumu valstu centieniem panākt kādu rezultātu ar diplomātiskajām sarunām, kā jūs teiktu, cik veiksmīgi šobrīd šie procesi norit? Kamēr nav sācies karš, es domāju, ka tā ir veiksme, un es ceru, ka tas karš arī nekad nesāksies, jo vienmēr ir vislabākais, ja ir diplomātisks sarunas un nav šī kara, jo mēs droši vien neviens nevēlamies saskarties ar to, ko jau 8 gadus saskarās Ukraina, un tur tiešām katru dienu iespējams gandrīz krīt cilvēki. Un līdz ar to tas ir jānovērš, cik vien ir iespējams, un šobrīd arī man pašam arī ir bijusi tā iespēja būt parasti februāra vidū ir NATO ministru sanāks. Es domāju, šobrīd arī tieši Briselē notiek ļoti svarīgas sarunas. Tā skaitā es dzirdēju no rīta braucot arī premjerministri sanākuši Eiropas Savienības un šī kopējā pieeja. Es domāju, ir viens no tā atslēgas risinājumiem, kāpēc šobrīd šī situācija varbūt tik labvēlīga salīdzinoša. Kopējā pieeja, jūs domājat to, ka Eiropa stāv kopā jā, un vienotība? Šī vienotība ir tas, kas ir droši vien negaidīti bijis no priekš Krievijas puses, uzstādot tādu ultimātumu un tādas prasības. Un es to pilnīgi jūtu sabiedrībā un arī Ukrainas nostāju. Un es domāju, to arī viņi negaidīja, ka būs tieši šāds civiliedzīvotāji un visas sabiedrības vienotības izpausme Ukrainas pusē. Tas ir tas, kas ir pārsteidzis Krievijas pusi, un šobrīd viņi ir sarežģītā situācija, un tāpēc viņi mēģina atkal kaut kādā veidā eskalēt, kaut vai, piemēram, uzsākot kiber uzbrukumus institūcijām Ukrainas pusē, kā arī droši vien šī informatīvais karš, kas šobrīd turpinās ar ļoti pārspīlētiem izdomājumiem un meliem. Jā, jūs jau minējāt, tad NATO valstu aizsardzības ministri šobrīd tie, kas sarunās Briselēs, pēc tam arī uzreiz ir Minhenes drošības konference, aktualitāte, protams, šī pati. Pēdējo 2 dienu laikā Krievi ir paziņojis, ka daļa karaspēku un ieroču atgriež savās bāzes vietās, bet tāda neatkarīga apstiprinājuma tam nav. Cik daudz jūs varat uzticēties Krievijas pusē pēc paziņojumiem, kad ir zaļie cilvēciņi, kas nav nekāda sakars ar Krievijas pusi, un pēc laika Krievijas federācijas vadītājs paziņo, ka tie ir speciāla operācija karavīri. Tas ir tas uzticība. Par to mēs arī runājam, un par to ir arī šīs sarunas, kas šobrīd, piemēram, es domāju, ļoti daudziem ir pārsteigums, ka ir Baltkrievijas militāra personas Latvijā ieradušās ar ECO pārstāvniecību un pāraudzīt un šo uzticību un demonstrēt, kādas tad ir un šī sadarbība. No otras puses mēs šo neredzam, un tas ir tas, par ko ļoti daudz arī runā. Lai būtu šī uzticība un ticība, ka mēs to darām un tā. Bet šobrīd tā situācija ir diezgan bēdīga tajā ziņā, ka mūsu cilvēkus gan dažādiem iemesliem nepalaida ne uz novērošanas šīm vizītēm ne Krievijas federācijas pusē, ne Baltkrievijā. Tai pašā laikā gan Krievijas karavīri šeit bija, gan Baltkrievijas karavīri, neskatoties uz šo saspīlējumu šobrīd. Kas ir šīs apusējās vienošanās norunas? Absolūti. Tas ir tas, ko šobrīd Krievijas puse ļoti daudzās vietās arī pārkāptās vienošanās, un tā ir tā smagākā situācija, kas ir izveidojusies pēc augstā kara, ka tiek pārlaustas un laustas dažādas vienošanās. Kaut vai mēs, ja mēs paskatāmies tādā ilgstošākā periodā atpakaļ attiecībā uz Ukrainu, mēs zinām, Budapeštā tika parakstīta vienošanās ar Krievijas pusi par to, ka viņi apņemās par uzraudzību par apmaiņā pret kodoli ieroču izvešanu no Ukrainas. Un kāds bija rezultāts? Te mēs esam. Jā, situācija, jāteic, protams, ir ārkārtīgi saspringta, ārkārtīgi sarežģīta. NATO izskata jaunas veidus, kā stiprināt arī šīs aizsardzības un atturēšanas spējas, un tiek izvērtēta iespēja, ka šogad Dienvidaustrum Eiropā varētu izvietot karaspēku uz ilgāku laiku. Runa būtu par aptuveni 5000 karavīru klātbūtni. Šis process jau bija tad, kad es biju, un tad, kad mēs 2016. Gadā pieņēmām šo ļoti vēsturisko lēmumu par kaujas grupu izvietošanu trijās Baltijas valstīs un Polijā, tādas pašas grupas vēlējās arī dienvidu daļā Rumānijā,
Un šobrīd tas lēmums ir pieņemts, un es saprotu, ka Francijas puse ir uzņēmusies vadīt šo kaujas grupu, un līdz ar to tiks izvietota Rumānija. Jo tā situācija ir ļoti līdzīga, ja mēs skatāmies tādu Baltijas jūras situāciju un Melnās jūras, tad pilnīgi identiskas aktivitātes no Krievijas federācijas puses tiek veikts, lai dažādā veidā ietekmētu šo valstu drošību. Vai ar to pastāvīgās klātbūtnes kaujas grupu, kas šobrīd atrodas Latvijā, pietiek, lai mēs tiešām tā droši justos? Vai jūs skatījumā vajadzētu varbūt vēl kādus... Vienmēr var vēlēties, bet tas tiešām bija ļoti vēsturisks lēmums, un es tiešām esmu priecīgs, ka man ir bijusi tā iespēja būt klāt. Un šobrīd viņi ļoti veiksmīgi attīstās, un tas, kā ir iesaistījušās šīs valstis, mums ir viena no lielākajām pēc valsts skaita. Mums ir 10 valstis mūsu kaujas grupā un Kanādas vadībā. Un es domāju, ka arī šobrīd tieši Briselē tiek runāts par iespējamo šo vienību vai dažādu citu bruņojumu, varbūt palielināja mūsu teritorijā. Es domāju, ka tur tiks arī atrast šīs iespējas, bet tas, protams, ir arī attiecīgi svarīgi no to valstu vēlmes iesaistīties. Un domāju, šobrīd tāda vēlme ir un pierādīt šo vienotību. Saruna šobrīd noteikti klausās daudz iedzīvotāju. Viņi vēlas uzdot jums kā bijušajam aizsardzības ministram jautājumu, cik droši es kā iedzīvotājs šobrīd Latvijā varu justies? Es teiktu, ka droši mēs varam justies, ja mēs paši par to rūpēsimies. Un viens no iemesliem, protams, bija tas, ko jūs arī sākumā pieteicāt, šīs sagatavotība un gatavošanās dažādām krīzēm. Un te nu mēs droši vien varētu domāt par to, kas arī ir parlamentārās izmeklēšanas komisijas ziņojumā par šo mūsu pandēmijas procesu. Un tur ir arī viena vesela sadaļa tieši par krīzes pārvaldību. Un, diemžēl, nav tie labākie secinājumi, arī es iepazinies ar šo sadaļu tieši tādu padziļinātāku. Un es ceru, ka mums izdosies realizēt, jo Lietuvas puse ir izveidojusi, es domāju, viņiem ir saskārušti līdzīgām izaicinājumiem, viņi ir veikuši un secinājuši, ka viņiem ir nepieciešams šāds operatīvs monitoringa krīzes pārvaldības centrs, kāds ir arī Igaunijai jau šobrīd, un, diemžēl, pie mums tāda nav. Iezīmējiet, lūdzu, kāds šis centrs būtu tā aprises? Kas tie par cilvēkiem, kas to veidotu, kāda būtu tā pienākumi? To arhitektūras droši vien varētu uzzīmēt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas cilvēki, un tas vairāk bāzētos uz civilās aizsardzības tādu pāraudzību, jo mums ir šobrīd izstrādāts šis civilās aizsardzības plāns, kurā ir 35 apdraudējumi dažādi, kas varētu būt mūsu valstī. Un tiešām viņš ir labi izstrādāts, tikai viņam, protams, vajag resursu un šādu pārvaldību. Un tas arī ir norādīts, un iepazīstoties ar to, kā piemērs mums ir krīzes vadības padome un krīzes vadības sekretārs. Un krīzes vadības sekretārā ikdienā strādā viens cilvēks. Viens sekretariāts. Nu, viņš ir Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestākā nodaļa, un šis sekretariāts ir viens cilvēks. Un, nu, tad ir grūti, bet šī monitoringa un šīs informācijas sniegšana, un tāds ir, un tas secinājumā arī ir teikts, ka šāda centra institūcija tur nav konkrētā uzrakstīts, tas nav būtiski, kā mēs viņu nosauksim, bet ka tas ir nepieciešams, un ka viņš būtu tieši ministru prezidenta pāraudzībā. Līdzīgi ir sistēma Lielbritānijā, kad ministru prezidentam, jo viņi jau ir šī izpildu institūcija, kas pārvalda krīzes, parlaments var reaģēt, bet ne tik ātri, bet tieši izpildu institūcijas ir tas, kur ienāktu no rīta pilna informācija un kur tikt apkopots dažne dažāda informācija, meteoroloģiska, kriminologēnā, ceļu, enerģētikas, kaut vai asins daudzums un viss šis tikt apkopots. Un tad ir un šī sadarbības starp valsts un pašvaldībām. Nu, tas arī bija kā viens no tādiem izaicinājumiem un arī man vadot visaptvarošu valsts aizsardzības apakškomisijas sistēmu izveidē. Ir, nu, ka šis jūs arī ļoti bija aktualitāte arī ziņās ar ķīmisko vielu avāriju Saldskrībā. Un arī tad, kad es uzaicināju šīs institūcijas, tomēr kā mums ir veicies, tur tieši bija šis čautnes tur pašvaldībām un valsti, ka mēs nezinām, kurš kurā brīdī ir atbildīgs un kā rezultātā tad ķimikālijas tā ceļa vēl kādu laiku stāv. Un tas būtu tas, kad šī monitorēšanas sistēma dot šo ātro informāciju, šo pārvaldību un, protams, arī apziņošanu. Un arī iespējams ļoti gatavot cilvēkus un mācības. Mums, piemēram, no ziņojuma izriet, ka mums no 2016. Gada nav bijušas tādas civilās aizsardzības mācības valdībā. Līdz ar to, protams, ka arī šiem vadītājiem ir grūti zināt, kā rīkoties no šie algoritmi. Un tas būtu šī centra liels pienesums un nepavēlti tāds ir un arī nedaudz paskatoties un pavērtējot, kādas mums bija tās iespējas, ka arī jūs pārbūvējāt savu šo mūsdienīgi. Jums ir liela iespēja, jūs daudz ātrāk un kvalitatīvāk varētu sniegt savas ziņas. Es domāju, tādam ir arī centram jābūt arī visā pārvaldībā. Cik ilgā laikā šādu centru varētu izveidot? Es domāju, ka tas nebūtu sarežģīti vēl jau vairāk, ka šobrīd ir pieejami šie līdzekļi no atjaunošanas fonda.
noturības, kurā, un arī viens, kas mums ir ļoti liels summas, ir digitalizācija atvēlēts. Nu, kā piemēra, vēl viens, man liekas, tāds praktisks piemērs, lai cilvēkiem zināt, šobrīd ir pieņemts šis lēmums pēc administratīvas teritoriālās reformas, ka katrā novada ir jābūt pašvaldības policijai. Un viņi nedarbojās vienotā telefonā, piemēram, 112 ar valsts policiju. Un līdz ar to, kā mēs paspēsim norēģēt, nu, tas ir kaut vai mazu daļiņu sākam šādā veidā, jo, piemēram, Rīgā ir sava informācijas sistēma, kā viņa, un tas nesēja kopā, līdz ar to norēģēt uz kaut kādu krīzi vai negadījumu ir daudz sarežģītā. Un tāpēc es nedomāju, ka tas būtu ilgs laiks. Es nedomāju, ka tas būs ilgs laiks, jo, piemēram, Lietuva ir pateikusi, ka viņiem šeit centrs sāks darboties 2023. Gada 1. Janvārī. Jā, nu skaidrs, ka Covid krīze ir iezīmējusi šo ļoti būtisko problēmu, nu nedodies kādu vēl nopietnāku krīzi, kad tiešām šāda centra neesamība var izvērsties ar Nē, mums vienkārši ir jāgatavojas, cilvēki ir dokumentos jau daudz, kas ir un likumdošanā jau daudz ir sakārtos, tikai nu tieši šo, nu tādu fizisku vietu, kur būtu, nu, es domāju, arī Amerikas Savienotajās valstīs ir būtis, kur ir šobrīd sagatavotas tādas plašas vietas, kur ikdienā strādā varbūt netik daudz cilvēku, bet ja ir krīze, tad cilvēks vienkārši atnāk, ieslēdz savu datoru. Un sadarbojās, un viss šīs institūcijas darbojas. Tas jau ir tas, ka mums ļoti daudz institūcijas paralēli, un tas, man liekas, arī šajā krīzes vadībā bija, ka mums ir, nu, lasot šo ziņojumu tāda grupa, un tāda eksperta grupa, un tāds. Un nav šīs kopējās bildes, un tas būtu tas, man liekas, šī centra, operatīvās vadības un monitoringa centra, ka viņi savelk visu šo informāciju novieto premjerministram uz galdu vai ministra kabinetam, un tad ir arī ļoti viegli pieņemt šo lēmumu. Sarunas izskaņā vēl pāris jautājumi pavisam īsumā par citu tēmatu. Nu, Covid līkni joprojām neesam pārlauzuši. Vakar augstākais kumulatīvais saslimstības rādītājs, kāds līdz šim ir bijis, pāri par 7000 gadījumu 100000 iedzīvotāju. Bet nu, plānojam, tiek plānoti tātad atvieglojumi plašāk jau no 1. Marta. Sabiedrībā dažāds viedoklis. Viena saka, bija jau sena laiks vērtvaļā, otra saka, nu, mēs esam traki, steidzamies un slimnīcas piedzīvos pārslodzi? Jā, nu, vakar arī mūsu aizsardzības sniegšanas un korupcijas novēršanas komisijā, kuras ikdienas darbs ir šī pārvaldzība un vērtēšana, kur mēs iepazīstamies un arī mums ir šis pieejams šīs ziņas. Es domāju, ka nē, mums vajag būt piesardzīgiem, bet arī nevajag baidīties, jo to mēs redzam arī blakus valstīs un tāpēc arī lūdzu, lai mums ir šis salīdzinājums un arī lai sabiedrība varētu pieņemt, jo, nu, Mēs tiešām, arī man bija iespēja pabūt, ne, tāpēc, ka es gribētu kaut kādā vienmēr tā sanāk, ka mēs to Igauniju salīdzinoši liekam klāt, bet tiešām aizbraucot uz Igauniju, nu nebija tās sajūtas, ja? Ja tur arī ir tā pati slimība un tie rādītāji jau nemaz nav daudz lielāk atšķirīgi, bet tādas spriedzes sajūtas un tādas, nu, viņi dzīvojam tālāk, mums ir jādzīvot tālāk, tad nekas nepazudīs no tā visa. Es domāju, ka viņi arī turpināsies, bet nu, ir jāmēģina iet soli pa solim. Varbūt varētu, es droši vien būtu rīkojies varbūt izlēmīgāk, bet tas arī šajā ziņojumā ir arī norādīts, ka varbūt šīs krīzes pārvaldības sistēmas sarežģījums ir tas, ka šo lēmumu pieņemšanas ātrums ir nav pietiekams. Šodien parlamentā gaidāms balsojums par Sanitas Osipovas apstiprināšanu augstākās tiesnesa amatā. Kā balsos Zaļo un Zemnieku savienība? Mēs vēl to pārspriedīsim no rīta. Vakar bija tāda izšķiršanās, bet no rīta mēs vēl pārspriedīsim un tad arī pieņemsim šo galīgo lēmumu. Jūs pats esat izšķīries jau? Man ir ļoti duāla situācija, tiešām duāla situācija, skatoties uz dažādām situācijām. Un tad es šodien ieklausoties droši vien daudz vairāk sagatavotos argumentos, kurus mēs lūdzām, lai mūs arī tad nobrīfē, un tad mēs arī šorīt pieņemsim Vai tā duālā situācija ir saistīta ar kādiem iepriekš satversmes tiesas pieņemtajiem lēmumiem? Jā. Kuriem jūs nepiekrītat? Nu, tur varētu būt tas stāsts, kad ir ļoti sarežģīti. Es neesmu tiesības speciālists un neesmu jurists. Bet ir ļoti grūti, droši vien, es droši vien nevarētu iesaistīties sarunā ar Osipovas kundzi, kāpēc tieši ne tāds un tāds lēmums, bet par to, tāpēc es arī mums Zaļo un Zemnieku savienībā šorīt no rīta tiks apkopot šī informācija, lai mēs varētu pieņemt tad lēmumu, kādu mēs arī Vai tas ir jautājums vairāk par profesionalitātes vai nostājas izvērtēšanu? Tas nav par profesionalitātes, un es domāju, tas ir tāds salīdzinājums, kas atversams tiesa līdzīgi varbūt kā Amerikas Savienotajās valstīs augstākā tiesa, es vairāk tas, man liekas, ir par tām vērtībām. Nu, ko mēs sakosim līdz, kā norīt balsojums saimām, protams, noteikošiem Ukrainā un Krievijā. Un paldies par sarunu šorīt. Paldies jums. Saimas deputāts no Zaļo un Zemnieku savienības Raimunds Bergs.